Re, viss ēters ir te! Vienā no nodarbībām jaunizveidotās starptautiskās maģistra programmas pakalpojumu dizaina stratēģijas un inovācijas studenti un pasniedzēji izvēlējušies izmantot labo laiku un būt ārā. Pirmā mācību nedēļa ir brīdis, kad beidzot visi ir satikušies klātienē, tāpēc tā vairāk veltīta tādam kā kopīgam atspērienam un vienam otru iepazīšanai. Studijas uzsākuši 9 studenti, ne tikai no Latvijas, bet arī, piemēram, no Kolumbijas, Taivānas, Brazīlijas un Somijas. Es vēlējos kaut kā papildināt savu izglītību un lietas, kuras jau zinu. Es saviem draugiem teicu, es vēlos kaut ko dažādot savā dzīvē vai vēl ko mācīties. Un mana draudzene atsūtīja man saiti uz šo programmu, apskatīja un sapratu, ka tas būs interesanti. Šī iespēja būt pirmajā gadā šajā programmā dod arī tādu diezgan lielu iespēju, kā arī atbildību līdzdarboties tās programmas veidošanā. Mēs te visi studenti, kas esam sanākuši pirmo iesaukumu, esam tādi mazliet rāki. Ideja, ka Kuldīgā varētu būt Latvijas Mākslas akadēmijas filiāli, kurā maģistra līmenī studēt pakalpojumu dizainu, radās pirms vairākiem gadiem, kuru laikā rīkoti dažādi pasākumi, lai noslīpētu un radītu mūsdienīgu programmu. To realizē 4 sadarbības partneri: Latvijas Mākslas akadēmija, Labzemes universitāte Somijā, Rīgas ekonomikas augstskola un Igaunijas Mākslas akadēmija. Programma būvēta uz 4 zināšanu domēniem – dizains, sociālās zinātnes, uzņēmējspēja un tehnoloģijas. Baltijas valstīs mēs esam noteikti vienīgie. Mēs uzskatām, ka mūsu beidzēji būs nevis tikai pakalpojumu dizaineri, bet viņi arī būs līderi savā profesijā. Pirmais mācību gads paredzēts Latvijā. Pandēmijas dēļ gan klātienē plānotas 4 nedēļas. Mācības uzsākot, tad novembrī, februārī un jūnijā. Pārējā laikā tās būs attālinātas. Nākamajā studiju gadā studenti dosies uz Labzemi. Absolventi saņems dubulto diplomu Latvijas Mākslas akadēmijas un Labzemes universitātes. Mēs arī esam kā valsts. Mūsu galvenais eksports patiesībā ir pakalpojums. Mēs neesam lieli ražotāji. Ir pienācis laiks padarīt to vēl spēcīgāk, vēl jaudīgāk tieši šo mūsu pakalpojuma kvalitāti. Jā, šī te līderības un pakalpojuma dizaina programma līdz ar to pilnīgi noteikti ir pēdējais brīdis viņai būt. Vēsturiskajā ēkā bijušajā adatu fabrikā, kura paredzēta šīs programmas studentiem, gan vēl notiek pārbūve. Tāpēc mācības tika uzsāktas Kuldīgas mākslas nama telpās. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.